Jaunais Andrkevičs rādījums No Bullshit Experience kopā ar Andrkevičs. Jaudīga saruna, konkrēti jautājumi un konkrētas atbildes. Dāmas un kungi, jūs ekrānos, planšetēs, viedtālruņos No Bullshit Experience kopā ar Andrkevičs. Mūsu atbalsta IGA jumta, ātrākie jumta meistri Latvijā. Man, diemžēl, jāsāk ir šī pārraide ar to, ka esmu sašauts, šokā. Pirmo reizi 1200 sarunu laikā, ko esmu novadījis savā intervētāja karjerā, viesis ir uzmetis mani 50 minūtes pirms raidījuma. Šī raidījumā bija jābūt Elīnai Didriksonai, kur precīzi 50 minūtes pirms raidījuma pateica, ka viņa nebūs. Man jāsaka liels paldies viesim, kurš zibenīgi piekrita piedalīties raidījumā. Jūs uzmanībai, Niks Enziņš, šī ir mūsu otrā saruna. Sveiks, Nik! Čau! Es, gudīgi sakot, ar šokā, jo tikko bija tas konflikts ar Didriksonai, ar gejiem, ar kašariem, ar Muna Dāvisiem. Es viņu aizstāvēju kaut gan, es faktiski neaizstāvēju Elīnu Didriksonu, bet vienkārši meiteni, kas pasaka savas domas un kurai uzbrūk tikai par to, ka viņa domā savādāk. Mm. Par to konfliktu parunās vēlāk, ko tu domā par Elīnu Didriksonu? Kad sākās viss šitā te drāma saistībā ar to, ka viņa pateica, ka viņa pret homoseksuāļiem, es pat par viņu neko nezināju. Es pat nezināju, ka vispār ir tāda Elīna Didriksona un viss pārējais. Bet tad es ieraudzīju to, ka ļoti daudz man slavam pazīstam cilvēki ir sākuši runāt par to tēmu, par homoseksuāļiem, par to, ka Elīna pateica, ka viņa pret viņiem ir. Un tad es aizgāju uz Elīnas profilu, es paskatījos visus tos stories un tā. Un tad es izdomāju, bļāviens, man personīgi pašam arī nepatīk viņas viedoklis, un es domāju, es arī izteikšu savu viedokli publiski, pateikšu to, ka arī homoseksuāļi ir pelnījuši dzīvot savu dzīvi, bet galvenais ir tas, lai viņi mums netraucē. Un tad es arī to izdarīju, un publicēju savu storijā visu tos videoklipus, bet tad es pie savas padomāju, bļāviens, es pats agrāk esmu bijis tādā situācijā kā viņa, un es zinu to, kā ir, ka tev visi brūk virsū, ka tev visi heito. Un es vienkārši visu storijas izņēmu ārā, un es arī nofilmēju jaunas storijas. Es pateicu, ka es savu storijas dzēsīšu ārā, jo es zinu, kā viņa tagad jūtās un viss pārējais. Un tad man pret viņas bija tāds neitrāls viedoklis vispār. Es par viņu vispār neko nedomāju. Es zināju to, ka viņai ir drēbļu veikals, ka viņa tur pārdod fake drēbes, viss pārējais. Es gribēju viņu aizstāvēt kā spilgtu cilvēku mūsdien sabiedrībā no jauniešiem, kuriem viss klūp virsū tikai tāpēc, ka viņa ir veiksmīgāka, smukāka, iespējams, ja? Un ka viņai padodās kaut kas, kas citiem nav izdevies. Ja? Bet šodien esmu totāli vīlies. Spriešu godīgi, es jūtos, es neatceros, ka es būtu jūties pilnīgi uzmests. Piečakarēts. Un ja mēs runājam par piečakarēšanu, tad runā par to, ka arī tie konkursi viņai nesot godīgi, par ko tu runā savā TikTokā. Man interesē, vai tā ir patiesība, vai tu vienkārši uzbrūc ne pa tēmu Elīnai Didriksonai? Nē, vot, vecīt, kā jau es tev pirmīti teicu, ka ja cilvēks neko nav izdarījis, tad es viņam virsū nebrūku. Un par tiem konkursiem es esmu 100% pārliecināts, ka tās visas izlauzes bija fake. Viņa vienkārši caur to programmu, ko es Instagram storijā liku, viņa vienkārši visu tā smuku uztaisīja un pat izvēlējās uzvarētājs. Bet es arī savā storijā jau teicu to, ka es esmu pārliecināts, ka konkursu uzvarētāji tās balvas saņems. Nu, protams, tās lētās balvas, tur kafijas automāts, viss pārējais. Bet par iPhone telefonu es esmu pārliecināts, ka tas telefons šobrīd ir pie Naura. Un Elīna Didriksone un Nauris, viņi ir cilvēki, kuri visi ir uztaisījuši tā, ka viņi vienkārši varēja visu apčakarēt. Un viņi joprojām būtu to darījuši, ja nebūtu esi iejaucies. A, kāpēc domā, ka viņi grib visu apčakarēt? Viņi taču ir kristieši. Viņi ir draudzē, prieka vēstījies pareizi, tā ir harizmantiskā draudze. Viņi taču postulē Dievu pie tam kristīgo reliģiju, jā, bet kas savukārt sludina pieticību, godīgumu un vispārējo. Jā, bet saprot, tad uzreiz rodās jautājums, piemēram, par tām drēbēm no AliExpress. Tur jau arī bija 100% pierādījumi, ka viņi to ir izdarījuši. Nu, izdarījuši. A, vai tad kristieši tā darītu? Ko tu vispār domā par to situāciju, kā tagad ir izveidojusies Latvijā, kā faktiski, kā pierādījās Elīnas Didriksonas gadījumā, nevar jau pateikt to, ko tu domā. Jo viņi neteica, ka geji ir slikti, viņi neteica, ka homoseksuāļi ir slikti, viņi teica, man personīgi, tas nav pieņemams, es personīgi to nesaprotu.
Un es to negribētu savā ģimenē. It kā neko tādu nepateicu. Jā. Kāpēc tikās reakcija to prāt? Nē, zin kā, protams, es arī pie savas to domāju, ka it kā jau viņa neko tādu nepateica, vienkārši publiski viņa pateica savu viedokli. Bet Elīnai ir jāsaprot tas, ka viņai Instagramā seko 80 tūkstoši cilvēki un ka būs daļa cilvēki, kuriem nepatiks viņas viedoklis. Un ja tu esi atpazīstams cilvēks, tev ir jādomā to, ko tu runā. Varbūt, ja viņa nedzīvotu Latvijā, ja viņa to būtu pateikusi citā valstī, es nezinu, piemēram, Anglijā, kur cilvēki ir daudz, daudz mierīgāk nekā Latvijā, es domāju, ka varbūt nemazām tāds haips nebūtu izcēlies. Jo pareizi jau tu saki, viņa jau tikai publiski pateica savu viedokli, ka viņa ir pret homoseksuāļiem. Klau, es skatījos tavu TikToku un arī Instagram, kur tu atmasko Didriksons konkursu. Jā. Un es tā skatos un es saprotu to, ka policija ir zaudējusi izmeklētāju capu. Faktiski, nu, tu vienkārši tur tā pa punktiem meji cauri ar visiem pierādījumiem. Kāpēc tev tas ir tik svarīgi? Tu esi izkodis, ka viņi ir bijuši Polijā kaut kādā it kā. Ir bijuši kaut kādā viesnīcā un tas ir no turienes un kad vienāda zieda pušķi no konkursa uzvarētājiem. Jā, jā, jā. Kāpēc tev tas ir tik svarīgi to izkost? Nē, zin kā, es pateikšu godīgi, ko daļa sabiedrības jau zina. Pirms vairākiem gadiem es pats biju šādā situācijā nonācis. Man bija sadarbība ar vienu tetovētāju, un tetovētājs man pateica to, ka viņš grib taisīt kopā ar manu konkursu, kurā mēs arī izlauzējām iPhone telefonus. Un es sākumā vispār nezināju, ka tas viss būs fake. Es piekritu uztaisīt to konkursu. Protams, konkursā nepiedalījās tik daudz cilvēku kā Didriksonei, bet galu galā, tad, kad viss tās balvis bija jāizlauzē, tas tetovētājs vienkārši pateica, ka viņam nav ko izlauzēt. Un tad, kad mēs taisījām tiešraidi, mēs gribējām izlauzēt tās balviņas. Es vienkārši nezināju, ko tādā situācijā darīt. Un man vienkārši vajadzēja izlauzēt tos konkursu uzvarētājs. Un sanāca tā, ka viss tas nosodījums no sabiedrības uznāca man virsū, tāpēc, ka tas viss arī aizgāja publiski. Un tāpēc es esmu tagad ļoti pret vispār tām fake izlauzēm, pret sekotāju pirkšanām. Es uzskatu, ka ir jādzīvo tāds, kā tu esi. Nu, ja tu nevar atļauties izlauzēt to iPhone telefonu, tad tu arī viņu nelauzē. Nu, un tāpēc galvenais ir tas, ka pēc es gribēju sabiedrībai parādīt, ka tie konkursi ir fake. Un pats galvenais iemesls, ka pēc es uzvilkos, viņi taisīja to izlauzt, kur viņi izlauzē to iPhone telefonu, un viņi vēl tajā izlauzē paņirgājās. Nākamo varētu izlauzēt automašīnu. Protams, viņi nopirka naudu savu automašīnu, viņi uztaisīja tiešraidi, kā izlauzēt to kādam, un atkal mašīna palikt viņiem. Kurš muļķis kādam pa brīvu dāvināt mašīnu? Bet uzvarētājs nav. Teiksim, mums arī tagad ar Lienu būs viens konkurss, nu, cita tipa, jā. Kur mēs beigās fotografēsimies kopā ar uzvarētāju, prasīsim, kā viņš jūtās, sabiedrība neredz uzvarētājs. Tur jau tā lieta, ka uzvarētāji pazīstam cilvēki. Pēdējais uzvarētājs bija no Liepājas. Un saprot, Didriksone pati ar saviem vārdiem sevi nodod. Piemēram, viņi izlauzēja pēdējo reizi to iPhone telefonu. Viņa tā, nu, nākamnedēļ brīvdienās aizbrauksim uz Liepāju, nodosim uzvarētājām balviņu. Nu, protams, jā, brīvdienās, tad arī uz Liepājā atpūtīsies un tādā garā. Zini kā, nu, padomāsim loģiski. Ja tu dzīvot Liepājā un tu laimētu iPhone telefonu jaunāko, tu nebrauktu uz Rīguņam pakaļ, atbrauktu. Un vēl lielākais jautājums ir tas, kāpēc viņi izlauzēja ar 256 gigabaitiem, kaut viņi varēja izlauzēt ar 64 gigabaitiem. Ot, kur loģika ir? Man pašam ir iPhone telefons ar 64 gigabaitiem, un man pat nevajag to ar lielāko atmiņu. Tas jau arī uzreiz kaut kas neslēdzās kopā. Cilvēks, ko tas sēnziņš piesējās Didriksonē, viņam tur pašam fake konkursu. Jā, lai, pasakulīgi, tu esi kādreiz piečakarējis konkursos cilvēkus, tev ir gadījies tā, varbūt nejauši. Viņš saka, ko Enzīšu, viņš tur pats nav balts. Nē, vot, saprot, par šito es tev pats sāku arī runāt, tāpēc es tev negribēju neko slēpt, jo tev pirmīti pateica, ka man bija tā situācija ar tetovētāju. Un tā gal galā sanāca tā, ka mēs izlauzējām tos uzvarētājus, viss bija uz mani, mans konkurss bija sadarbībā ar to tetovētāju, viens no noteikumiem bija piesakotam tetovētājam Instagram profilā, un es jau to teicu, tad, ka mēs pirms izlozes, tad, kad es viņam teicu, ka būs jānodod uzvarētājiem balviņas, viņš vienkārši pateica, ka nekāds balviņas nebūs.
konkursu intimidāri svarīgi, jo tas ir veids, kā pulcēt savu sakotāju jā, skaitu. Jā, tu vari uzpumpēt savu sakotāju skaitu ar konkursiem, kuros ir liels balss, un ja tev ir liels sakotāju skaits, tev savukārt ir sadarbības, jā. Tev piedāvā naudu, faktiski tu vari pelnīt ar Instagramu, veiksmīgu Instagram kontu, kur tu faktiski var panākt caur konkursu. Jā, un tas jā. Ir tas mūsdien faktiski tas nu, pasaules fenomens. Nu, un, ja es būtu tāds cilvēks, kuram tiešām tie fake konkursi patīk, es taču, protams, vēl tāds konkursu taisītu. Man, piemēram, uz Ziemassvētkiem bija konkursa sadarbībā ar bērnu autosalonu, tur bija vēl visi sāds balss no viesu nama, no Sigulda Adventures. Un, protams, ka es visu tās balss izlauzēju, es arī uztaisīju bildes, kā konkursa uzvarētāji viņus saņem. Bet, protams, tagad visam tam velkās līdzi tas konkurs, kas bija toreiz, un kā jau es teicu, tagad viss sanāk tā, ka pirms vairākiem gadiem tas konkurs bija fake, jo uzvarētājs savas balss nesaņēma. Bet es vēlos sabiedrībai pateikt to, ka tas bija dēļ tā tetovētāja, tas nebija dēļ manis. Un, protams, ka tajā laikā visi noticēja tetovētājām, tāpēc, ka tajā laikā man bija ziņportāli, man bija fake ziņportāli, un es... Viens, es nelepojos ar to, bet... Tev vēl joprojām ir fake ziņu portāli? Nē, portāli man jau nav vairākus gadus. Nē, es vairs tajā visā negribu kāpt. Klau, tāda informācija internetā, ka tev piedāvāja nopirkt tavu Instagram kontu pa 2000 eiro. Bet tu atteici, kāpēc? Šitais jau nav bijis pirmais gadījums. Pagājušgad, jā, tad, kad man bija 20 000 sekotā Instagramā, man piedāvāja nopirkt YouTube kanālu ar Instagram kanālu kopā. Nu, 3 000 tad laikam bija. Bet runājot par šo gadījumu, a kas tie 2000 eiro ir? Tu pārdos savu Instagram profilu, tu to naudu iztērēs un tev vairs nekas nebūs. Tev vairs nebūs sekotāji un tev arī vairs naudu nebūs. Un tāpēc es neredzu nekādu iemeslu pārdot savu profilu, ja ar sadarbībām var nopelnīt daudz vairāk. Klau, mēs šodien sarunā vairākas reizes pieminējuši tādu vārdu kā fake. Jā. Un mēs jau pirms rēdījumu, nu, kamēr tu brauc taksī, lai paspētu, tu teici, jā, vispār Andri izskatās tā, ka ir fake sekotāji, fake konkursi, ka cilvēki pērk skatījumus. Jā. Priekš kam beigās taču tā patās ir skaidrs, ka tam nav segums. Zin kā, man liekas, cilvēki pērk sekotājs, lai viņi izskatītos krutāk. Es, protams, tagad nesaukšu tos cilvēkus vārdā, bet vakar arī savu Instagram storijā close friendos bildes, ka viens cilvēks, kuram patiesībā bija 30 000 sekotāji, viņš nopirka savu 70 000 sekotājus klāt neaktīvus. Un šeit uzreiz ir tas jautājums, piemēram, ja mēs salīdzinām ar tevi, tev ir 10 000 sekotāji, un ja, piemēram, ir viens uzņēmums, kurš gribēs sadarboties, viņš, piemēram, paskatīsies uz tavu profilu, un teiks paskatīsies uz tā cilvēku profilu, kuram tagad ir 100 000 sekotāji. Protams, ka tas uzņēmums var nepaskatīties, ka viņam tie sekotāji ir fake, un viņš izvēlēsies sadarboties ar viņu, un samaksās arī viņam naudu, un tādā veidā arī sevi apčakarēs. Zinu, baigi insen, mums ar Lienu ir Instagramā konts 12 000 sekotāji. Pēc storijas mums skatās 6 000 līdz 7 000. Mums konts ļoti aktīvs un bildes laiko apmēram 800 000 cilvēku. Un es skatos, ka cilvēku, kuriem ir 100 000 sekotāji, viņiem laika ir tikai divreiz vairāk. Es tevi 100 000 Instagram profili funkcionē tā, it kā būtu nevis 100, bet 20 000. Jā. Es tev 20% no profila tikai reāli funkcionē. Ko tad dara tie nopirktie 80%? Ja mēs, piemēram, parunājam par manu situāciju, mani Instagramā ir 40 000 sekotāji. Es varu apzērēt pie visa, kas man dārgs ir. Es nekad savu neesmu pircis sekotājs. Un man postiem vidēji ir 2 500 laika. Un ja es paskatos sev uz tiem reačiem, man reači postiem ir līdz tiem 50 000 laikiem, bet tur jau tā problēma, ka ļoti daudz cilvēki dara tā, ka es atver vaļā Instagram, vienkārši štīnu un skatās, un tos laikus nemazām nespiežu. Es ļoti redzu, kad kaut kādu laiku kādam nospiežu, un tāpēc jau arī ir tā atšķirība. Parunāsim drusiņ par tevi. 20. Gada sākumā tu paziņoji video, ka Latvijā ir pirmais Covid slimnieks. Jā. Un sanāca arī neliela naida kurināšana attiecībā uz Ķīnas Tautas Republiku un iedzīvotājiem. Kā rezultātā ir tiesa, kas vēl nav beigusies, pastāst, kā bija patiesībā. Bija tas Covid slimnieks Latvijā vai nebija? Jā. Ja mēs runājam par to slimnieku, tad tas bija pagājušajā gada sākumā. Un bija tāda situācija, ka
Bļēns, es jau tik daudzās intervijās esmu par to runājis. Bija tāda situācija, ka jā, es sēdēju mājās, draudzene tajā brīdī strādāja, jo es strādāju no mājām. Un viņa atnāk mājās no darba, un viņa man pasaka to, ka viņai mamma esot uzrakstījusi par to, ka Latvijā ir tas pirmais Covid slimnieks. Un es vispār tajā laikā baigi visam tam sekoja līdzi, un man vispār tas bija tāds šoks, es biju ļoti, ļoti satraucies. Un jā, un tad viņa arī rakstīja to, ja ir iespējams, lai es to visu ceļu gaisā. Un, protams, ka jā, es nofilmēju video, es to publicēju, es pateicu par to, ka ir tas Covid slimnieks. Bet es pāršāvu pa strīpu, ko es pats atzīstu, un es ne tā izteicos par tiem ķīniešiem. Es godīgi sakot, ja es būtu zinājis, ka Latvijā nav tik liela tā vārdu brīvība, es tiešām nebūtu neko tā teicis. Būtībā, piedod, es tev pārdotu, būtībā tu izdarīji vienīgo, ko nedrīkst darīt, nedrīkst aicināt uz vardarbību un kurināt rasu un aidu, kas reāli sanāca tev. Vai tev ir rakstīts kāds ķīnietis, īsti ķīnietis no Ķīnas, Nika Enziņa, kāpēc tu gribi mūs iznīcināt? Vai jau kāds feedbacks no kāda ķīnieša? Tad, kad es gāju vienreiz uz satikšanos ar savu draudzeni, es gāju kopā ar ķīnieti. Un ķīnieti, un viņš tā man uzreiz, pagad, tu esi tas Niks Enziņš, tā, jā. Un viņš vienkārši pasmējās. Viņš arī bija redzējis to video, ziņās bija redzējis, viņš vienkārši par to pasmējās. Jo viņš saprata, ka tas nav nopietni domāts. Bet ļoti daudz cilvēku domāja to, ka es to domāju nopietni, jo man nav nekāda iebilduma pret ķīniešiem, man arī nav nekāda iebilduma pret homoseksuāļiem. Mēs visi cilvēki esam vienādi, nav svarīgi, vai tu esi resns, tievs, vai tev ir šķības acis vai tā. Tam nav nozīme. Tavs sievas māma liecināja tiesā. Ko viņa teica? Bija tā, ka es publicēju to video, mani aizturēja. Un, labi, es neiedziļinošos tajā visā, un jā, tad man atbrīvoja no apcietinājumā, tad nodeva tiesu prokuratūrai, un tad bija tiesa. Un es ļoti vispār baidījos no tiesas, un es sapratu to, ka nē, nedrīkst neko slēpt, ir jāsaka, kā ir. Es sazinājos ar draudzenes mammu, es viņai pateicu, vai lūdzu nevar atnākt uz tiesu un pateikt visu, kā ir. Viņa arī baidījās, bet es viņai tā kā es viņu pierunāju, un tad viņa atnāca uz tiesu. Un viņa arī pateica visu to, kā ir. Prokurori, protams, nokāra galvu uzreiz. Un tad viņa sāka teikt to, ka viņa tajā laikā strādāja Latvijas infektoloģijas centrā. Un tajā dienā, es neatceros, kas tā bija pa dienu, bet bija ienākuši tajā Latvijas infektoloģijas centrā ziņas, ka ir ievests pirmais pacients, kuram ir tas Covid paveicis. Ja es nemaldos, jaunais vai vecais paveicis, to es neatceros. Un viņiem pat tur darbā tika sasaukt sapulce, ko darīt tādā situācijā, jo vēl nekad nekas tāds nav bijis. Un tas ir viss, ko viņi stāstīja tiesā. To es tagad nemanu. Būtībā baumas infekcija nodaļa? Negluži baumas, jo cik es saprotu, tas cilvēks bija ievests un bija aizdomas par to. Bet Latvijā tobrīd nebija tāds iespējas uztaisīt to testu, vai viņam ir tas tests. Nu, vot, un jā, uztaisīt to sapulci, kā rīkoties viss pārējais, viņi atnāca mājās no darba, un viņi uzrakstīja tā kā manai draudzenei par to, ka ir tāds gadījums, un es ziņās sekoju tam visam līdzi, es biju ļoti satraucies, no es nezināju, ko darīt, zin kā, tas izklausās ļoti bīstam, tas, protams, tas vīrus viss pārējais, un jā, un tad es arī publicēju to video. Un tas ir viss, nu reāli viss to arī pastāstīja tiesā. Un arī viņa parādīja darba līgumu, ka viņa tur ir strādājusi. Bet tad, kad es nonācu jau apcietinājumā, tad atklājās, ka tam cilvēkam nav tas vīrus. Jo viņi uzreiz nevarēja uztaisīt to testu, lai pārbaudītu. Ja es nemaldos tās analīzes sūtīju uz Vāciju vai kur sūties, neatceros godu vārds, bet nu, tāda vienkārši situācija. Džekam bija gripa vienkārši, normāli parasta gripa. Varbūt, jā, varbūt, jā. Vai pat cik bija tas hypes ap Covid? Visu, jā, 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 jā. Klau, visiem baigi insē, kas notiek ar Leonīdu? O, Leonīdu, runājot par Leonīdu. Pēdējo reizi mēs tikāmies Leonīdus intervēju. Un tā, un Leonīds bija tādā kreklā, un iztījās tīrs vaiks un prišs, un mēs vedām hamburgers beigās ar Leonīdu. Jā. Kas notika pēc tam? Nē, pēc tam vēl aiciņa, tā kā viss bija kārtībā. Viņam bija darbs, viņš strādāja. Un tad viņš vienu brīdi tā kā bija pazudis, man nezvanīja, nedeva ziņu. Es arī biju aizņemts ar saviem darbiem, es pie viņa tā kā negāju. Un tad vienkārši vienā jaukā dienā, nu, pagāja, es nezinu, pēc intervijas kaut kā 2-3 mēneši pagāja.
Un tad vienā jaukā dienā es redzu, ka viņš pie manas mājas sēž ar visām mantām ar savu somu. Es pie viņa pieejas jautāju, kas noticis. Nu, viņš tad stāsta, ka viņš ir nonācis uz ielas, jo pēc viņa situācijas, kā viņš stāstīja to, ka viņš esot strādājis tajā darbā, bet darbdevējs nesot viņam samaksājis naudu, tāpēc viņam nebija ko samaksāt par dzīvokli, un viņš nonāca uz ielas. Nu, tu nemeklēji rokā darbdevēju? Meklēju. Es nemaldos pat nofilmēju video, kā es dodos viņu satikt, lai pajautātu, kas tur noticis ir, bet es nevarēju viņu satikt, jo es piegāju pie mājas, tur žoks priekšā, neviens ārā nenāk, bet uguns deg mājā. Nu, vot, un... Varbūt ir tā, ka vienkārši ja cilvēks ir bezpajumtnieks, iespējams, kaut kādā brīdī viņam tas ir asinīs, viņš nemaz negrib dzīvot kaut kādu normālu dzīvi ar darbu, ar dzīvokli, ar nodokļiem, iekļauties kaut kā sabiedrībā iedzīvot. Nē, saprot, es tiešām ļoti vēlējos, lai tas ir veiksmes stāsts, ka Latvijā ir tāds sociāls projekts, kur es palīdzēju viņam, lai viņš sāk savu dzīvi no jauna, lai viņš satiekās ar to savu jauno draudzeni un tā. Bet man kaut kā man liekas, ka viņš bija pieredzis pie tā, ka es viņam visu dodu. Piemēram, es nezinu, pieņemsim, viņš pamostās no rīta, jāiet uz darbu. Ai, nu, preši kam es iešu uz darbu? Niks taču viss man nopirks. Nu, man personīgi tā likās. Un es to darbu, kur viņš strādāja, viņš it kā pats esot atrecis, viņam tur kaut kāda pazīšanās bija. Un es viņam jautāju, cik tev maksās par to visu celtniecību, kur tu strādā. Viņš teica, nu, tur normāli maksās, cik viņš teica, 600 vai cik tur. Nu, vot, un vienkārši tas sanāk, viņš tur nodzīvojis to laiku ir, kas jau bija, ko es biju samaksājis, vai nē, pat bišķiņ ilgāk. Un viss, un tad vienā brīdī viņš vienkārši nonāk uz ielas. Bet ar visu to es tāpatās gribēju viņam turpināt palīdzēt. Tajā dienā, tad, kad es viņu satiku pie savas mājas, es viņam teicu, Klau, satiekamies rīt, es esmu gatavs tev no jauna palīdzēt, bet šoreiz tu klausīsi mani, jo kā... Nu, ot, un jā, un tad nākamajā dienā vienkārši bija tā, kad es aizēju uz to vietu, kur mums bija jāsatiekās, viņš tur nav. Nu, viņš pazudis ir. Un tad es vienkārši tam visam atmetu rokas, sapratu, nu, bļēns, nu, kāpēc man viņam jāskrienī pakaļ, ja es viņam reāli piedāvāju palīdzību, neko neprasot par to pretī. Un jā, tad viss ļoti, ļoti ilgu laiku norima, es viņu nemeklēju. Un es, kaut gan es ļoti bieži arī, tā kā es gāju ar suni staigāties, es arī apgāju to vietu, mazums viņš man tur gaida visu pārējais, bet nē, viņš nevienu reizi man negaidīja. Un tad vienkārši tagad kaut kad, pirms kaut kādām trīs nedēļām, divām nedēļām, man uzrakstīja no Gaiļazeres slimnīcas. Un man uzrakstīja to, ka Leonīds ir nonācis slimnīcā, jo viņš esot apsaldējies. Un tā kā viņam var gadīties, ka viņam amputēs kājas. Un, Leonīdam amputēs kājas? Nu, es saprotu, es jau nezinu, vai man melo vai nē. Es nezinu. Bet es, tā kā, es gribu viņu satikt, es gribu noskaidrot, kas ir noticis, es gribu viņam palīdzēt. Nu, varbūt viņš pēc šīs situācijas, ja tā tiešām ir gadījies, varbūt viņš sapratīs, ka varbūt tomēr vajag censties to dzīvi sākt no jauna. Nē, nu man interesē, kur viņš pavadītos mīnus 25 grādus, viņš bija uz ielas. Ka bija nedēļa mīnus 25, atcerējies? Tur jau tā lieta, un man liekas, ka tas arī bija tajā periodā. Un es tā kā zvanīju uz Gaiļazeri, es teicu to, ka es vēlos satikt šo cilvēku. Lai man jautāja, vai jūs esat tuvinieks, vai kas jūs esat, un kadēļ viss šitā Covid, es nevaru viņu satikt. Un ja man būtu viņa iespēja satikt, es domāju, ka viss būtu daudz, daudz citādāk. Man ir runa par kāju amputēšanu, tad tas nav pa jokam. Tur jau tā lieta, ka tie nav joki. Bet saprot Leonīs, viņš pat zina, kur es dzīvoju. Viņš zina durju kodu, viņš zina visu, viņš zina. Un ja viņš tiešām, ļaujams, es viņam vienmēr esmu teicis, ja tev ir kādreiz nepieciešama palīdzība, tu zini, kur es dzīvoju, es tev palīdzēšu. Bet saprot, viņš nevienu reizi nav pie manis atnācis. Un uz beigām vienmēr es viņam skrēju pakaļ, lai viņam palīdzētu. Es nezinu, es toreiz nofilmēju to video, ka viņš pastāstīja visu par to savu situāciju. Es viņam videoklipā piedāvāju, davai, es tev rīt noīrēšu to istabiņu, ne dzīvokli istabiņu, lai lētāk ir. Un viņš saka, nē, man nevajag. Un tas video vēl pieejams internetā ir. Es nezinu, kas viņam galvā darās, bet katrā ziņā es esmu ļoti, ļoti bēdīgs, ka es tiešām cerēju, ka tas būs īsts veiksmes stāsts. Nenožēlo, ka tu sapinies Leonīdu? Tur nav ko nožēlot, jo tas uzreiz man dzīvi dēļ tā viss apgriezās ar kājām gaisā.
Jo pirms tā visa man bija ļoti, ļoti daudz skauģi, bija heiteri un es vienkārši sapratu to, ka es vēlos darīt ļoti labas lietas un ļoti daudz cilvēku to novērtēja. Un es arī vēlos turpināt to darīt, es vēlos filmēt tāds tā kā sociāls projektus, kur es pieeju uz bezpajumtniekam uz ielas klāt un es viņam pajautāju, tu vari iet veikalā un pērc visu, ko tu gribi, un es samaksāšu. Un, ja viņš aizies pie alkohola, tad es viņam to nepirkšu. Runājot par heiteriem, vai tu esi bišķiņi sapratis to fenomenu, kā kāds var ienīst kādu cilvēku, kas faktiski nepiedalās viņa dzīvē, kura dzīve tev nav jāapmaksā, jo nav Latvijā nika enziņa nodoklis, tāprāt, kā cilvēkiem nav jāsamatās, lai uzturētu tevi. Kāpēc tāds nais par ko? Kas tas ir? Zini kā, es tev, vispirms, ko es tev pateikšu, es nekad nevienu cilvēku neesmu heitojis, es nekad neesmu rakstījis sliku komentāru, tu esi lohs vai kas tu esi, es nekad tā neesmu darījis, jo es uzskatu, ka tas nav pareizi, un ir tie cilvēki, kuri savas domas izpauž publiski. Es zinu, ka ir arī ļoti daudz cilvēku tādi, piemēram, viņi redz, vai ne, reku tavu bildi, Andra Kiviča bildi, viņi redz, nezinu, ka tu tur kaut kur atpūties vai ko, viņam tāds lohs. Viņš uzreiz uzraksta to publiski, viņš ir lohs. Un tāpēc es nesaprotu, kāpēc ir daudz cilvēku, kuriem skauž, ja kaut kas citiem ir labāk. Man daudz jautāt papras enziņam, no kurienes viņš īstrauja piķi? Viņš strādā normāli darbi, viņš muhļīja kaut ko, viņš ir akcijām, viņš ir Teslas akcijas uzpirkt. Kur vai viņš atrod to naudu vai... Nē, zini, tajā... Citi ir tagad gadu 22? 23, šogad paliks 24. Nē, zini kā, tajā laikā, tad, kad man bija tie ziņu portāli, es vispār no tā arī ļoti, ļoti smuku naudu pelnīju. Ne jau tikai no fake ziņām, arī no patiesām ziņām. Bet tad, kad es visu to pārtraucu, es tajā vienu brīdi pat strādāju Hesburgerī. Strādāju un pelnīju naudu, bet tas vispār bija, manuprāt, ļoti traks periods, kā visu tur bildēju un viss pārējais. Bet tagad? Bet jā, runāju, vat ar to es arī gribēju turpināt. Bet tad es aizgāju no tā visa prom, es sapratu, nē, es negribu. Un tad es sāku domāt, bļaiņas, ko man darīt dzīvē tālāk, es negribu strādāt, es negribu arī taisīt ziņu portāls, viss pārējais. Un tad kaut kādā veidā es nonācu līdz tam, ka man sāk piedāvāt sadarbības. Un tiešām ļoti labas sadarbības, ļoti labu atalgotas sadarbības. Un principā tas arī ir tas, no kā es šobrīd dzīvoju. Jo... Ir uzņēmumi, kas piedāvā mazāk samaksu, ir bijušas sadarbības, kas piedāvā pat 800 eiro, ir pat bijušas tādas sadarbības. Daudz saka, Niks Enziņš ir marketinga ģēnijs internetā. Restīvi, veids, kā tu pasniedz visu valoda, it kā liekas tā drusciņi vientiesīgi, tad pašā laikā ļoti it kā precīzi un saprotami. Ja? Kā tev tas izdodas? Man ir bijuši ļoti daudz tādas situācijas, kad ir tas hype vilns, kas uzceļās gaisā, un tad viņš nav, un tad atkal ir, un tad nav. Bet es pateikšu, godīgi nav tā, ka es pēc tā hype dzenos. Es pēc viņa nedzenos, es vienkārši izpaužu savus domas publiski, tāpatās par Didriksonu. Es tiešām negribēju to visu publicēt, es nezināju, ka būs tāds hypes, bet tas notika pats no sevs tas notika. Un, ja mēs runājām par visu šito ten, manprāt, ja tu gribi, tas nav par tevi, bet vispārīgi, ja tu gribi būt cilvēks un lai tev ir daudz sekotāji, manuprāt, vienkārši cilvēkam ir jābūt viņam pašam, tāds kāds viņš ir, jo ļoti daudz cilvēku slēpjās aiz efektiem, viņi saliek savam bildēm 1000 efektus, tur pumpas krāsot, ciet viss pārējais, un plus viņi tēlo iedomīgus cilvēkus. Jo nav ļoti daudz tā cilvēka, kā es, kur tur, piemēram, iet pa ielu, runā ar saviem sekotājiem. Ļoti daudz cilvēku ir vienkārši tādi, ka viņi ieliek bildi Instagramā, viņi arī ieliek vispārējo savas sociālajos tīklos, bet viņi ar saviem sekotājiem nerunā. Paldies tev. Pagā. Didriksona, beidz taisīt fake konkursu, jo tu taisīsi vēl, es tev tāpat atmaskošu. Mīļie draugi, tas bija Nobūst Experience ar Andru Kiviču, mūs atbalsta IGA jumta, ātrākie jumta meistri Latvijā. Laikojiet, šērojiet un galvenais piesakojiet mūsu kanālam. Šodien tas ir viss pagaidām. Atā. Andru Kiviču jaunais rādījums. Nobūst Experience kopā ar Andru Kiviču.